Nu, tad parunājam par to nacionālo aviokompāniju Air Baltic. Tu biji sociālajos tīklos ļoti populārs cilvēks, kļuvis verbāli villojoties par šo tematu. Nu, kā tu tagad kopsavēlts to, kur pat laban mūsu tā Latvijas lidsabiedrība ir? Es atbalstu Air Baltic un villojos ar citiem cilvēkiem, kuri bija ļoti negatīvi noskaņoti. Bet normāli, Dievs pasargi, visi vēl sāk domāt vienādi. Jā. Bet es gribu pateikt arī, tāpēc, ka man kopumā patīk. Man patīk tas, ka ir kompānija ar vīziju to, ka viņi izplatīsies, to, ka viņi palielinās savu lidojumu apjomu, lidmašīnu apjomu, palielinās nodarbināto skaitu. Manuprāt, ka tas viss ir labi, un tas tāda veida cilvēks un kompānijas ir jāatbalsta. Bet tā aviokompānija pēc dažiem gadiem nokļūst uz likviditātes problēmu sliekšņu, nosauksim to tā. Taisnība. Un tas, kas ir bijis ar Baltiku iepriekš, ir vairākas problēmas, ja mēs pastāmies vēsturiski atpakaļ. Tad pirmā kārtām viņa pirmā problēma bija tā, ka viņi izvēlējās kā savu stratēģiju to, ka viņi būs tranzīta centrs Ziemeļa Eiropā starp Krieviju pēc būtības un bijušajām padomju savienības valstīm un Ziemeļa Nebūs, jā. Tas izgāzās dēļ tā, ka sākās karš. Bet līdz tam tā ideja bija visiem pieņemama un likās, ka tās varētu būt biznesa. Pēc tam otra problēma bija šīta Covid krīze. Covid krīzes laikā ļoti daudz savu kompāniju saņēma valsts atbalstu, arī tādas tā kā Lufthansa, Air France, KLM un daudz citas saņēma miljardiem lielus atbalstu lielāks nekā Air Baltic. Tādēļ vienkārši, ka mūsu valdības politika bija apstādināt ekonomiku tajā brīdī un izmaksāt cilvēkiem kompensācijas par nestrādāšanu. Un tādas kompensācijas saņēma ļoti daudz uzņēmumi, tajā skaitā arī Air Baltic. Air Baltic var būt lielas, tāpēc, ka viņi arī ir liels uzņēmums kopumā. Un viņas arī vajadzēja tajā laikā līdzīgi kā Lufthansa, tik Valcijas valdība piešķīra Lufthansai palīdzību un Air France KLM, piešķīra Francijas vai Hollandas valdības, tā arī Latvijas valdība piešķīra. Bet tas, kas ir varbūt notika pēc tam tālāk, bija, kad Lufthansa izlaida saviem privātajiem īpašniekiem jaunus tā kā akciju laidienus, pēc būtības tādā veidā liekot privātiem īpašniekiem samaksāt šo te valdības investīciju un atdevot naudu atpakaļ. Air Baltic īpašnieks ir valsts. Mēs ir bezjēdzīgi, valstī, var, bet tā, Nē, var. viens kabats palikt otrā, prasīt valstī sekt valsts zaudējumus, lai valsts atmaksātu valsts sev atmaksātu tos zaudējumus. Tas ir viens veids, kā to darīt, bet otrs veids ir, manuprāt, iet uz izaugsmi un paņemt naudu no ārējiem piegādātājiem. Kāpēc no ārējiem investoriem, es gribēju teikt? Un kāpēc, man liekas, ka Air Baltic ir iespēja izaugsmē? Tā ir tagad tehniska lieta, bet Air Baltic ir paveicies ar to, ka viņi ir nopirkuši lidmašīnas, kuras ir fundamentāli ekonomiskākas nekā pārējās lidmašīnas. Viņam ir jaunas paudzes, ļoti lieli tādi dzinēji. Un šobrīd arī pieejams pierējais tādā izpratnē, ka ir rinda. Jā, un ir rinda tādēļ, kad pirmkārt Boeing mēģināja arī ražot lielu dzinēju lidmašīnas, bet tur ir... Un durvis veiksmīgs ražot. Durvis, kas krīt ārā, bet arī lielu dzinēju lidmašīnā viņam bija problēmas ar to, ka viņš nevarēja iestiprināt zem tā spārna, kas bija iepriekšējām, tad viņas bija pārāk zemes, 737 modeliem, tad viņam nācās spārnas paaugstināt, un tur no tā izrietē vēl savu kaudzu problēmām. Pēc tam ārā, un tā visu rezultātā Boeing nespēja ātri ražot lidmašīnas, un trūks šīs vidējās klases lidmašīnas, kurām Air Baltic veiksmes cūcenes, vai kaut kādas ilgtermiņa stratēģijas, neņemšās spriest rezultātā, bet ir pasūtījis 100 tādas lidmašīnas, un tā vien jau ir vērtība. Bet šīm lidmašīnām, jebkam dzīvē ir problēma. Nekas nav vienmēr melns un balts. Ar dzinējumu. Viņām ir problēma ar dzinējumu. Šie dzinēji, viņi ir uztaisīti jauni, ļoti ekonomiski, bet tā kā viņi ir jauni, viņiem ir problēmas, kaut kādas bebīšu problēmas ar kaut kādu pulveru krāsojumu, kuru rezultātā viņi nepārtraukti ir jāpārkrāso. Un tas sākumā bija ļoti liels problēmas, jo arī noldot burtiski 500 stundas, viņi jau bija jāpārkrāso. Šobrīd viņi jau var noldot kādas 3000 stundas, pirms viņi jāpārkrāso. Boeing vecie dzinēji lido 20000 stundas, salīdzinājumā. Bet ir paredzams, ka šo dzinēju krāsošanas problēmas tiks atrisināts, jo pret no Vitnī jau kopumā ir ļoti cienījama, milzīga vecā amerikāņu ļoti cienījama korporācija, kas specializējas dzinēju ražošanā, gan ja viņi tiks galā. Ja mēs pieņemam, ka viņi tiks galā, un es pieņemu, ka viņi tiek galā
redzot, kā viņiem ir gājis jau no 500 līdz 2000 stundām, un šī dzinēja problēma beigsies, tad Air Baltic vienkārši būs ļoti izdevīga lidmašīna flota pa 25% lētāka eksploatācijā nekā pārējiem. Hei, tā ir naudas taisīšanas mašīna tad. Tāpēc, kad ir būtiska konkurences priešrocība, tehniski nevar neviens cits izkonkurēt. Un Ryanair, Vizēr... Bet vai tā ir naudas taisīšanas mašīna mums vai jaunajiem investoriem? Es domāju, ka, nu, ja Latvijas valsts vēlētos paturēt viņu savā īpašumā, viņi to varētu darīt, bet tad ir problēma, ar to, ka Latvijas valstī ir jāinvestē jauni līdzekļi, tādēļ, ka Air Balticam ir vajadzīgi jauni līdzekļi, jauni 50 lidmašīnu iegādē. Nu, mums tehniski arī kaut kā ir jāiet ārā no kapitāla, lai tie 350 vai cik bija, kas bija iedots Covid laikā. Jā, lai viņi Brisela iegrāmatoti. Tā kā nu, tā izvēle jau ir, mēs varētu kaut kādā veidā izdomāt metodi, kā mēs varam turpināt, bet tad mums jāturpina pašiem investēt. Mm. Bet mēs vēlamies kopumā privātu ekonomiku, kurā nevis valstī, bet privātiem cilvēkiem pieder, un tad mums jāiziet ārā. Mm. Un tad jautājums, kā valsts visizdevīgāk var iziet ārā, ir jautājums par to, ar kādu vērtību šis uzņēmums tiks izlaists biržā. Jo augstāka vērtība, jo izdevīgāk viņu var iegādāties, jo izdevīgāk tas ir valstī, tāpēc, ka viņas atlikušo akciju vērtība ir lielāka. Mūsu uzdevums līdz ar to Latvijā ir maksimizēt šo te akciju vērtību, nepieļaut, ka šiem investoriem šīs akcijas nonāk par pazeminātu cenu, bet maksimāli spiest uz to, ka šiem cenai būtu pietiekami lielai. Un man liekas, ka nu, tā, kā tā publiskajā kampaņa arī tā runas par to, ka Air Baltic slīgts un viss, un managements ir muļķi, ir arī vērsts uz to, lai vienkārši nosist šī akcija cena, tāpēc, kad investoru jau viņi mēģina nosist akciju cenas pirms iepirkuma. Un man liekas, ka Latvijā arī jāsāk pierast ir pie tā, ka notiks šāda veida villošanās ar akcijām, kas iet akciju tirgos. Es nezinu, vai jūs esat pamanījuši, bet, piemēram, bija milzīga villošanās ar Bill Gatesu un Elonu Masku. Bills Gates bija nopircis Teslas akcijas, spekulējot uz viņas krišanu. Un tad visiem to publiski paziņoja un teica, hei, es esmu nopircis Teslas akcijas, kas domāju, ka viņas kritīsies. Elonam Maskam tas bija ārkārtīgi neizdevīgi, tāpēc, ka ja zem akciju cena, viņš nevar dabūt naudu investīcijām un darboties. Un viņi burtiski personiski apvainojās ar rupjībām, apmainījās par to, ka īpaši Elons Masks, par to, ka viņš uzskatīja, ka Bills Gates mēģina nogremdēt viņu kompāniju. Un nu, tādas lietas notiek un notiks. Pierodam pie akciju tirgiem. Akciju tirgos vienmēr ir cilvēki, kas mēģina dažādos veidos manipulēt ar uzņēmumu rezultātiem. Kopumā sarēķinot, nu, ļoti rūpīgi gan rēķinot, nu, tas ir pusmiljārds eiro, ko Latvija ir investējusi Nacionālajā aviokompānijā. Ir bijis plusa zīme tevprāt, ja? Absolūti viennozīmīgi, tāpēc, ka Air Baltic tieši vai netieši nodarbina 5000 cilvēkus kopā Air Baltic un piegādātāja ķēde. Visi šie cilvēki maksā nodokļus, rada ienākumus Latvijas valstī. Citur neredītu? Jā, bet jā, es esmu dzirdējis arguments, esmu dzirdējis cits, saka, jā, bet ej, ja tie cilvēki nestrādāt Air Baltic, strādāt citur. Kur tad? Man liekas, viņi strādāt turpat, kur vēl 300... Primeks var pieņemt tikai tik cilvēks, cik mēs varam pieņemt. Jā. Es domāju, ka tie cilvēki strādā tur, kur vēl 300 tūkstoši citu Latvijas cilvēku. Es pateikšu, kur tas ir. Vācijā un Zviedrijā. Tur viņi strādātu. Tāpēc, ka Latvijā nav citas alternatīvas. Mums nav pietiekami liels rūpnieciskās politikas, mums nav pietiekami liela investīcija citos uzņēmumos. Es neredzu, kur šie cilvēki strādātu. Tas, kas mums ir jārada, tiešām ir šīs darba vietas, tā kā māca Draghi, tā kā māca Latvijas ekonomikas stratēģija. Un mums ir jārada darba vietas, kas ir koncentrētas eksportējušos uzņēmumos.